Esiet sveicināti. Mēs iesākam šo dievkalpojumu Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Ar šo svētdienu noslēdzas gaišais Ziemassvētku un Epifānijas laiks. Jā, daudz pārsteidz, ka Tonkaunā Ziemassvētki tik ilgi ievilkušies. Vai tad Ziemassvētki jau nav sen kā beigušies? Daudziem kristiešiem tas ir jaunums, ka Ziemassvētku laiks ir tik garš, iestiepjas 40 dienu garumā. Tāpēc tikai ar šo svētdienu tas beidzas. Un tāpēc vēlreiz to atceramies, pēdējo reizi vēl pakavējoties Ziemassvētku noskaņā un gaismās. Par šo gaismu vēstīs arī šīs svētdienas evaņģēlija vārdi, kur Jēzus pats spīdēja kā gaisma. Bet vispirms ieklausīsimies šīs svētdienas
psalmā. Kungs valda, lai līksmo zeme, lai priecājas visas salas, tumši padebeši apkārt viņam, taisnība un tiesa viņa troņa pamats. Uguns iet viņam pa priekšu, visur sadedzina viņa naidniekus, apgaismo pasauli viņa zibeņi, redz to un vaikā zeme. Kauni kā vasks kūst kunga priekšā, visu zemju kunga priekšā. Stāstiet debesis viņa taisnību, skatiet visas tautas viņa godību. Apkaunoti visi tēvu pilūdzēji, kas lielvās ar saviem elkiem, kvanās viņam visi dievi. Klausās un priecājas Cijāna un vīksmo Jūdas meitas par taviem spriedumiem, kungs. Tu, kungs, visu augstais pār visu zemi, tik augst pār visiem dieviem. Jūs, kas mīlat kungu, ienīstiet ļaunu. Viņš sargās savu uzticīgo dzīvības, no ļaundaru rokas viņš glābtos. Gaisma iesēta priekš taisnā, priekš sirds skaidrajiem prieks. Priecājieties taisnie par kungu un pateicieties pieminēdami viņa svētumu. Gods lai ir tēvam un dēvam un svētajam garam, kā iesākumā bija, tā tagad ir un būs no mūžības uz mūžību. Āmen.
Šajā brīdī mēs apzināsimies savu nepilnību un grēkus un izsūdzēsim Dievam savus pārkāpumus, sacīdami grēksūdzes lūkšanu. Visspēcīgais Dievs, žēlīgais Tēvs, Tev visas sirdis atvērtas, visas vēlmes zināmas, Tev apsvērts nav nekas. Piedod mums mūsu grēkus un ar savu svēto garu šķīstī mūsu sirdis un domas, lai mēs spētu Tevi mīlēt un Tavu svēto vārdu teikt un slavēt caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Un ja nu šī ir jūsu patiesa grēksūdze un lūkšana, tad aplieciniet pie sevis to sacīdami jā. Tas kungs to ir dzirdējis. Un kad nu jūs savus grēkus esiet nožēlojuši un ticībā stiprināti, tad kā aicināts un iecēls Dieva vārda kalps, sekodams Kristus pavēlēji, es jums pasludinu Dieva žēlastību un apliecinu, ka no grēka esat atraisīti, un visi jūsu pārkāpumi ir jums piedoti. Tēva, dēva un svētā gara vārdā. Āmen. Mēs lūksim Dievu. Mīļais Debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu, ko drīkstam dzirdēt, uzklausīt, satvērt, uzņemt. Mēs Tev lūdzam, Kungs, ka mēs Tavu vārdu dzirdam Tava gara vadībā. No visas sirds Tavos vārdos ieklausamies, uz Jēzu Kristu Tavu dēlu vienīgi paļaujamies un savu cerību uz viņu liekam. Pēc Taviem vārdiem dzīvojam, sargāmies no visas apgrēcības, kamēr mūžīgi svēti būsim, caur Tavu mīļo dēlu, Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Un ieklausīsimies pirmajā šīs svētdienas lasījumā, kas ir no 2. Pētera vēstules pirmās nodaļas, kur no 16. Panta mēs tā lasām. Nevis sagudrotiem stāstiem sekodami, bet kā viņa varenības atsliecinieki, mēs jums atklājam mūsu Kunga Jēzus Kristus spēku un atnākšanu. Kad viņš no Dieva Tēva saņēma godu un slavu, varenās godības balss atskanēja pavēstīdama viņam, šis ir mans mīļotais dēls, uz ko man labs prāts. Šo balsi mēs dzirdējām no debesīm atskanam, kad kopā ar viņu bijām uz svētā kalna. Turklāt mums ir praviešu vārds, kas ir vēl stiprāks. Un jūs darāt labi tam pievēršoties kā degošai lāpai krēslainā vietā, līdz kamēr uzausīs diena, un rīta zvaigzne uzveks jūsu sirdīs. Vispirms jums jāsaprot, ka neviens rakstu pravietojums nav patvaļīgi skaidrojams, jo ne jau pēc cilvēka gribas pravietojumi tika pasludināti, bet tos runāja svētā gara vadīti Dieva cilvēki. Tā Kunga vārds. Un šajā brīdī mēs apliecināsim savu kristīgo ticību, katrs pie sevis vai skaļi, kā gribat, sakot apustuļu ticības apliecības vārdus. Es ticu uz Dieva Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu Kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cieti zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cilvēks no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen.
Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība lai ir ar jums visiem un katru šajā brīdī. Ieklausīsimies Mateja evaņģēlija vārdos, kas pēc baznīcas kārtības ir paredzēts šai pēdējai svētdienā Epifānijas laikā. Un šajos vārdos ir rakstīts tā. Pēc sešām dienām Jēzus ņēma sev līdzi Pēteri, Jēkabu un Jāni, viņa brāli, un uzveda to savrupu kādā augstā kalnā, un viņš tapa pārveidots to priekšā. Viņa vaigs mirdzēja kā saule, un viņa drēbes tapa baltas kā gaisma. Un redzi, tiem parādījās Ēlija un Mozus, tie sarunājās ar Jēzu. Un Pēteris vērsās pie Jēzus un sacīja, Kungs, šeit mums ir labi. Ja tu gribi, es šeit uzcelšu trīs teltis, vienu tev, vienu Mozumu un vienu Elijam. Kad viņš vēl runāja, redzi spošu padebesi to sapēnoja, un pēkšņi balss no padebeša atskanēja, šis ir mans mīļotais dēls, uz ko man labs prāts, klausiet viņu. Mācekļi to dzirdējuši, ļoti nobijušies krita uz savu vaigu. Jēzus pienāca tiem klāt un pieskāries teica, celieties un nebaidieties. Acis pacēloši, tie vairs nevienu citu neredzēja kā vienīgi Jēzu. Kāpjot no kalnu vajā, Jēzus tiem pavēlēja, nestāstiet nevienam par šo redzējumu, kamēr cilvēka dēls nebūs uzcēlies no mirušiem. Tad mācekļi izjautāja viņu, kādēļ rakstu mācītāji teica, ka Elijam jānāk pa priekš? Viņš tiem atbildēja, Elija gan nāk un visu atjaunos, bet es jums saku, Elija jau atnāca, bet tie viņi nepazina, un izrīkojās ar viņu, kā gribēja. Tāpat arī cilvēka dēlam būs jācieš no tiem. Tā Kunga evaņģēlijs. Ar šo svētdienu nosvēdzās Ziemassvētku laiks un beidzas arī janvārs, kurš tik ātri pagāja. Un sākas februāris mūsu draudzēji un baznīcai Tornkalnā vienmēr tāds īpašs mēnesis. Šogad jau vairāk īpašs, jo 24. Februārī svinēsim mūsu baznīcas 130 gadu jubileju. Jā, tālajā 1891. Gadā, augsta februāra beigās, mūsu baznīcā pusdivos dienā notika pirmais dievkalpojums un tā tika iesvētīta baznīca
amatā ievests pirmais mūsu draudzes mācītājs, Pēters Paukšēns. Tobrīd Anglijā valdēja nebija sausums. Dažus mēnešus vēlāk Amerikā izveidojās vēlāk slaveno Wrigley košājumu gumiju biznesu. Atcerieties, tie, kas atceraties, kā mēs gaidījām šo košļeņu sūtījumus no ārzemju ļadiem padomu laikā. Tā paša gada martā notika pirmā telefona saruna starp Parīzu un Londonu. Aptuveni tajā pat laikā Otto Lilienthalam pirmo reizi izdevās lidojums ar planieri, nolidojot vesels 25 metrus. Savukārt gleznotājs Pauls Gogens devās uz Tahiti un uzgleznoja savas slavenās Tahiti sievietes pudumalē. Toreiz Gogenam likās, Tahiti būs eksotiska paradīze, kurā viņš nestrādājot varēs baudīt bezrūpīgu un laimīgu dzīvi, taču šī ilūzija sagrūk, kad viņš sastapās ar to, ko šai vietai bija nodarījusi franču koloniālā politika un tradicionālo reliģisko un citu tradīciju apspiešanu. Tajā pašā gadā Zelma Vagerlefa izdeva savu romānu Geste Berlings, savukārt Romas pāvests izdeva encikliku, kurā paziņoja, ka duelēšanās neatbilst kristīgai morālei, un turpmāk visi, kas duelēsies, tiks bargi sodīti. Cīrikas ezeru Šveicē klāja 30 cm biezu ledskārti, bet Rīgā Tornkalnā atvērās Lutera baznīca. Sava veida gaismas pils. Tornkalna apkaimē dzīvojošiem un daudzajās rūpnīcās un darbnīcās strādājošiem uz dzīvi Rīgā pārnākušajiem iebraucējiem no Kurzemes. Un kaut arī no tā laika mūs šķir laikmeti. Šajā nedēļā es sāku iedziļināties draudzes arhīvu esošajos materiālos un atklāju daudz pārsteidzošas līdzības. Lai arī smalkā rokrakstā izvītos vācu vārdus saprast nav viegli, es pamanīju, ka mūsu draudze un baznīca alvaži ir bijusi kaut kas vairāk nekā vienkārši vietus, kur atnākt svētdienas rītā. Toreiz dievkalpojums sākās pusdesmitos. Tornkalns vienmēr ir bijusi vieta, kura iestājās par aktuāliem sava laika ētiskiem, sociāliem, arī politiskiem jautājumiem. Piemēram, pēc Pirmā pasaules kara, kad daudz enerģijas un spēka aizgāja draudz praktisko jautājumu risināšanai, savedot kārtībā kara izpostīto baznīcas ēku, piemēram, draudzes garīgā dzīve gāja roku rokā ar kādu garīgu biedrību, kas tepat Tornkalnā bija nodibināta cilvēka ticības izaugsmē un celsmē. Toreiz ļoti aktīvi izvērsās diakonijas darbs, draudzes sniedz nenovērtējumu atbalsts senioriem, trūkumcietējiem, rēģējot uz tā laika sociālās nodrošināšanas sistēmas nespējušiem cilvēkiem palīdzēt. Bet kā rakstīts 1924. Gada draudzes izdevumā, draudzes dzīve aptumšo tikai viens trūkums – nav jauniešu darba. Jā, un arī ļoti grūti sokas ar pērminderiem, nav kas grib šajā jomā kalpot. Bet abrīnojums ir tā laika cerību un enerģijas pilnais dzīvespars, kas praucās laukā pat no vecajiem arhīvu dokumentiem. Šogad februārī mēs pie mūsu draudzes vēstures atgriezīsimies nevienreiz vien, jo patiesībā tikai aptverot to, no kurienes mēs nākam, mēs varam saprast, kas mēs esam un kur mums jāiet. Kāds ir mūsu uzdevums, kur mēs nedrīkstam pagurt, kur mēs nedrīkstam iemikt, pavaisties kūtrumā un domāt, ka viss jau notiks pats no sevis. Jums vajadzētu redzēt to mērtiecīgumu, ar kādu mūsu draudze visu brīvvalsts laiku cīnījās vai baznīcā iekārtot apkuri. Ziemā esot iekšā bijuši mīnus 10 grādi. Beigās naudu dabujuši no Ūmaņa, viņam rakstot, ka visā valstī gaismu un labklājību zaļ un plaukst, bet Tornkalnā ziemā augst kā līķu kambarī. Un dabūja viņu to apkuru, sava laika modernāko kādu vien bija. Bet stāsts jau nav tikai par apkuri, bet par garu. Mūsu draudzes un baznīcas pirmie 30 gadi pagāja tādā zināmā nemierā, neskaidrībā, lielās ārējās un iekšējās pārmaiņās. 20. Gadsimta sākums, 19. Gadsimta beigas pasaulē kaut kas mainījās,
kaut kas brieda, bet vēl nebija saprotams, kas. Kad vasu viena no mūsu draudzes mācītāja Jāņa Birģeļa 1916. Gadas prediķiem, tas ir tik mūsdienīgs, tik emocionāli rezonējošs ar šodienas izjūtām. Tas bija laiks, kad mainījās apstākļi, dzīvē ielauzās neparedzami, traģiski notikumi. Kad likās, nu pat jau viss atrisināsies, nu pat jau viss beigsies, izrādījās atrodamies vēl tikai pašā sākumā. Ja ir kādi gadu desmiti un kādu laikmetu vidusposmi, kuros viss ir skaidrs un paredzams, pat mīnus 10 grādos, taču ir tādi dzīves un laikmetu posmi, kuros ilgojamies kaut tikai pēc viena skaidrības brīža, pēc kaut viena apgaismības momenta, un kad kaut uz acu mirkli varētu izgaismoties tas, kas mēs esam un kur mēs dodamies. Kad mēs ilgojamies pēc tāda apskaidrības brīža, kā Jēzum un viņa mācekļiem šodienas evaņģēlija lasījumā. Nu, kad rastos kāds pārskats, nu, kāda skaidrība, kur mēs sajustos kā kādā virsotnē uzkāpuši, nu, kāda gaisma, ar ko varētu mierīgi kāpt vajā ikdienas līkvočos un mīkrēšos. Tomēr vērts pamanīt, ka šādi apskaidrības momenti nerodas paši no sevis. Jēzus ņēma līdz Pēteru, Jēkabu un Jānu. Nu tā tad tev ir jāatsaucas. Tev ir jāatstāj viss cits un visi citi. Tev ir jāsaka jāvārds kāpšanai augstā kalnā. Tāpat kā austrum gudrie negāja transā un automātiski, bet rūpīgi rēķinā, izšķīrās, saņēmās, uzdrošinājās, arī mēs līdz gaismai nenonākam kā pa migu. Man šķiet, ka mēs esam laikā un laikmetā, kurā joprojām krājas jautājumi. Un atbildes, kas arī pēdējā gada laikā tādas būtu radušās, ir ar īsu derīgumu termiņu. Tāda īsta apskaidrība, ko ar šo visu, kas ar mums notiek darīt, uz kurien tas mūs ved, kāda izskatīsies pasaules jaunā versija, tāda apskaidrība pār mums vēl nav nākusi. Katrā ziņā šo apskaidrību neatnesīs arī vakcīnas un arī ne jau vīrusa gals. Jo ar mums notiek kas lielāks nekā tikai tas, ko var atrisināt kādu vakcīnu. Šobrīd mēs cīnāmies ar izdzīvošanas, nesaslimšanas, izārstēšanās jautājumiem. Tos vakcīna risinās un tāpēc nav ne mazāko šaubu, ka bez tās nevarēs iztikt. Mums ir jājūtās drošie, mums ir jāiegūst kāda ķermeniska imunitāte. Vakcīna ir tuvāk mīlestības izpausme pret sevi un citiem. Man, piemēram, šajā nedēļā ļoti uzrunāja sižets no Salisburijas katedrāles, kurā iekārtots vakcinācijas centrs. Mums vairāk kā 10 gadiem šajā pilsētā es veselu mēnesi dzīvoju un daudzkārt aiztaigāju brīvos no mācībām brīžos uz šo katedrālu. Un spilgtākais, kas man no tās pavicis prātā, ir, ka uz tās mūriem katedrāles iekšpusē bija ne tikai seno lordu un bruģinieku ģērboņu un piemiņas plāksnes, bet arī piemiņas zīmes šī laika cilvēkiem, kas kaut ko paveikuši labu un tobrīd jau bija miruši. Piemēram, vietējai skolotājai, kādam ārstam vai kādam garām gājējam, kas izšķīries par kādu mīlestības darbu. Un tas radīja manī sajūtu, kurai vārdu es atradu tikai šonedēļ iesveicis mācībā, kad domāju, kas tad ir baznīca. Baznīca ir tuvāk mīlestības institūcija šajā pasaulē. Jā, tā ir institūcija, kurai uzticēts mīlēt. Un tā kā daudz vietu un daudziem šī spēja mīlēt vēl ir bērnu autiņos, nu katrā ziņā vismaz tāda spēja, kāda to redzam stāstā par Jēzu, mums ir nepieciešama institūcija, kas mums to atgādina un kura mūsos šo spēju mēģina iegravēt. Tāpēc baznīca un vakcinācijas centrs tas izgaismo, tas izskaidro gan to, kas ir baznīca, gan to, kas ir vakcīna. Jēzus mācekļi negrib no apskaidrošanās kalnu kāpt vajā. Un viņus var saprast, jo daudz patīkamāk un vieglāk ir uzturēties, kur viss ir skaidrs kā diena. Ir ļoti grūti izturēt raišpilnas situācijas, kad ne zinātnē, ne politikai vēl nav pietiekami daudz zināšanu aprakstīt mūsu nākotnes perspektīvas.
kad atsāksies mācības, kad varēs pulcēties, kad varēs mierīgi sēdēt un aiziet uz kādu kafejnīcu, kad dzīve būs atkal normālās sviedēs. Un tāpēc, ka to ir tik grūti izturēt, mācekļi gribi celt tās trīs teltis tur augšā, kur viss skaidrs, kur gaiss. Nevis atgriezties dzīvē, kurā pat rītdienai vienlaikus pastāv vairākas versijas, katra ar savu neskaidrību, nedrošību, tukšumu, šaubām un skepsi. Daudziem 20 gadniekiem un 30 gadniekiem šis vaiks ir tāda pirmā nopietnas elementāras nedrošības pieredze. Taču tiem no mums, kas mazliet vecāk un zina, ka šāds vaiks nebūtu nav pirmais, arī mūsu dzīvēs šis tiešām nav pirmais. Un tie, kas ir mans paudzes vecāki, atcerās pat vairāk šādus vaikus. Bezpavīdzības, neziņas, raižu, pilnus vaikus, kad nav zināms, kā būs ne tikai tev un man, bet visiem, visai sabiedrībai. Ne tikai pie mums, bet arī citur, varbūt pat visā pasaulē. Un kad tādu vaiku, tad kuram tad gribas tādos vaikos kāpt pašam pēc savas gribas? Turpat Jēzus mācekļi kvīrējas. Kurš tad mūs aicinās gaismas apstarotā kalnā? Nu, kurš būs tas, kuram mums jāķerās pie rokas un jāiet pretī skaidrībai un jaunai kārtībai? Ar ko kopā mēs piedzīvosim jaunu perspektīvu, jaunu skatu? Bet varbūt nav tāda neviena. Neviena tāda glābēja. Varbūt šis viss, ko piedzīvojam, ir epifānija. Jauna atklāšanās. Varbūt šis viss kopā atver kādas durvis, caur kurām atspīd gaismu, kurā mēs atveram, kas mēs esam un uz kurien ejam. Senajā pasaulē bieži bija pazīstama stāsti par tādām atklāsmēm, tādiem apskaidrības momentiem, nu, līdzīgos sižetos kā evaņģēlija aprakstītiem. Cilvēki redz kāds liels gaismas tēls, dzird kāds balss, kuras biedē, bet gaismas tēls saka nebīsties, uzticies. Jēzus piedzimšanas stāsts, augšām celšanās stāsts, arī šodien dzirdētais apskaidrošanas stāsts ir it kā rakstīti vienā melodijā. Un tad cilvēks saņem uzdevumu, kas izmaina viņu dzīves. Eņģēls Gabriels saka, tev būs bērns no Dieva. Jēzus Magdalēnais saka, nepieskaries man. Saviem mācekļiem viņš saka, ejiet un māciet, un atraisiet, un kristiet, un mīliet, un piedodiet. Vai kā šodien stāstā viņš saka, cilvēties, nebaidieties. Kāds teologs raksta, ka šādi apgaismības momenti, šādas epifānijas atver sevī noslēgtas pasaules. Jo patiešām, kad kaut kas tāds notiek, tad visi to piedzīvojušie izmainās. Marija, Jāzeps, Gudrie, Gani, Jēzus mācekļi. Šie brīži atver pasauli kaut kam, par ko mums jau bija nojauta, ka tā varbūt varētu būt. Bet šādos apskaidrības brīžos mēs ar visām maņām redzam, jā, tā var būt, jo es tā visa un par to visu stāv Dievs. Pats Dievs mums to atklāja, ka tā ne tikai var būt, bet ka tā vairs nevar nebūt. Un tie ir tie lielie brīži, kuros mums ir jāizšķiras, kam mēs paklausam, kam uzticamies, kam noticam, ar ko kopējam vējā, ikdienā. Un apskaidrošanas stāstā ir viens tāds interesants moments. Mācekļi redz Jēzu runājam ar Mūzu un Eliju. No šiem vecās derības grandiem. Viņš runā ar visaugstākajām autoritātēm, kādas vienam ebrejam Jēzus mācekam vispār ir iedomājums. Jēzus, mūsu Jēzus runā ar Mūzu un Eliju. Nu, tas ir vispār. Tas ir pilnīgs kosmos. Mūsu Jēzus. Un tad piepieš tas viss izūd. Gaisma pazūd, vairs ne Mūzus, ne Eliju, nekāda vairs spožuma. Un Jēzus paliek viens ar saviem trim mācekļiem. Un balss, kas ir teikusi, klausiet viņu, klausiet Jēzu. Un te ir viena lieta. Mūzus un Eliju simbolizē mācekļu reliģisko izcelsmi, pagātni,
caur Mūzu ir nākuši baušļi. Taču neskatieties uz Mūzu, neskatieties uz Eliju, klausiet Jēzu. Un tas ir, ko piedzīvojam šādos laikos kā šiem, ir absolūti nepietiekam balstīties tikai tajā, ko zinām, no kā esam nākuši, kas ir mūsu avots. Klausiet Jēzu. Mūzus un Eilija, vai kas tie, vai kas tas būtu, vairs nedara kā vienīgais mūsu avots. Klausiet Jēzu. Bet Jēzus dzīve vēl nav beigusies. Ir ļoti interesanti, ka evaņģēliju autors šo stāstu ievietoja kā Jēzus dzīves stāstu, nevis kā, piemēram, viņa augšām celšanās stāstu, kas arī labi iederētos. Vai neiedomājamies, ja šis stāsts, piemēram, būtu kā tāds debesbraukšanas stāsts, kur Jēzus paceļas no šī kalna debesīs. Bet nē, te viņš kāp lejā. Dievs šeit saka, klausiet Jēzu, bet Jēzus vēl nav savu dzīvi nodzīvojis. Viņš vēl nav pabeigts. Viņš vēl tikai top. Vislielais ir vēl priekšā lielā piekdiena, lieldienas. Un priekš manis. Tā ir Dieva balss, kas saka, uzticies, nebīsties, ieklausies tajā dzīvē, kas vēl tikai top, laikmetā, kas vēl nav pabeigts. Tur, Kristus šodienā un rītdienā, ir kāda gudrība, kas ir lielāka nekā Mūzes un pravieši, vai kas tie, vai kas tas būtu. Laikos kā šie, kā zibens izgaismots atklājas, ka nevaram vairs tikai atsaukties uz pagātni. Uz to, kā kaut kas ir bijis saprasts, aptverts toreiz. Mums ir jākāp lejā ar cerību tādai nākotnē, kāda vēl nemaz nekur nav bijusi. Arī šodienas lasījums no otrās Pētera vēstules mums arī atklāja vienu kopienu draudzi, kura nonākusi līdzīgos laikos kā mēs. Ir labi zināt, ka šī vēstule ir viens no vēlīnākajiem jaunās derības tekstiem, iespējams uzrakstīt tikai 2. Gadsimta sākumā, gandrīz vai 100 gadus pēc Jēzus dzīves. Un šo 100 gadu laikā arī daudz kas ir jau pamainījies. Visi labi zina, kas Jēzus ir bijis, un gaida, kad viņš, kā viņš teica, nāks otrais. Gaida, nekas nenotiek. Paiet gadu desmiti. Pāvils teica, ka Jēzus nākšot otrais vēl viņa dzīves laikā, bet Pāvils rejau 40 gadus, kā jau miris. Kur tad Jēzus kavējas? Te kaut kas nesakrīt. Varbūt kaut ko neesam pareizi sapratuši. Rodas nedrošība. Daudz sāk apšaubīt arī citas lietas. Sāk zelt sazvērstības teorijas, izskan dažādi viedokļi, dažādas balss, sāks iekšējas nesaskaņas, tāpat kā tagad. Un tad viņi saņem vēstuli. Protams, tas nav Jēzus māceklis Pēters, kur šo vēstuli raksta. Visticamākais tas būs kāds cits autors, jo Pēterim tobrīd jau gandrīz vai mūsu baznīcas vecums. Un šiem cilvēkiem tiek atgādināts, kas ir pats pamats. Tas, ko viņi jau patiesībā visi zina. Savā šaubās un neziņā tādā nekārtībā, viedokļa daudzveidībā, vēstules autors saka, paskatieties uz to, kas ir tas pamats, uz kā jūs ticība balstās. Viņš saka, atcerieties, ka Dievs teica, Kristus ir mans mīļais dēls, mans mīļotais. Tas, kas uz tā kalna toreiz kļuva pilnīgi skaidrs, un tas viss nav izdomāts, to redzēja aculiecinieki. Tā bija autentiska pieredze, lielās mīlestības pieredze. Un vēl autors saka tā, kā viņš pats raksta, vispirms, lai neviens rakstu pravietojums netiktu patvaļīgi skaidrojams. Un apskatoties, kāds ir grieķu vārds, kuru autors te lieto, mēs ieraugam, ka runa ir par to, ka patvaļīgi šeit nozīmē nevis, ka mēs pie tā paša esam nonākuši vai esam paši sapratuši, bet gan tas nozīmē priekš sevis, sautīgi, savam labumam, personiskai interesai. Un man tas nozīmē, tad, kad mēs interpretējam, skaidrojam rakstu pravietojumus,
Mums tas ir jādara Dieva garā, mīlestības garā. Jo arī pravietojums ir runājuši, kā vēstules autors saka, svētā gara vadīti Dieva cilvēki. Mūsu ticības pamatā ir Dieva teiktais Jēzum, tu esi mans mīļais dēls, mans mīļotais. Tā ir vēsts, kuru mēs sludinām katram cilvēkam darbos un vārdos, evaņģēlijas. Katram cilvēkam tas ir jāsajūt, jāpieredz. Es esmu Dieva mīlēts. Nevis jāpieredz, ka esmu īpašāks par citiem, vairāk mīlētāks, vairāk izredzēts, bet vai citi caur mani piedzīvot sevi kā Dieva pieņemtāks un mīlētāks. Tur ir tās sāles. Svētie raksti saka nevis, kam es esmu mīlētāks un izredzētāks, bet ir kā tāda valoda, kā tāds rīks, lai mēs pasacītu citiem, ka viņi ir daudz mīlētāki un daudz vērtīgāki, nekā viņiem pašiem tas šķiet. Jo mīlēt ir atvērties otram. Mīlēt nozīmē mainīties otra ietekmē. Tas nozīmē atvērties otram, atrasties labvēlīgā, mīlošā, draudzīgā mijiedarbībā. Un mīlēt arī nozīmē apzināties, ka mīlestība evolucionē. Tā, kā mēs mīlējām vakar, tā, kurus mēs mīlējām vakar, šodien tas vairs var nebūt pietiekami. Mīlestība evolucionē. Tā izaicina. Tā nav tikai tā, kas mūsos, bet arī vēl tā, kas tikai vēl tavu priekšā. Varbūt arī Jēzus mācekļiem kāpjot kalnā likās, ka viņi gaismas pilni iet kopā ar Jēzu šajā kalnā. Un tikai tad, kad viņi uzkāp, viņi aptvēra, cik daudz gaismas viņiem vēl priekšā. Cik daudz gaismas, par kuru viņi vēl neko nezināja. Kad sāk valdīt nesaprātīgums, netaisnība, sevis izcelšana par citiem, kad dzīve sāk sarūtot ierakumi, tukši vārdu, liekulība, tad izgaismojas, kas ir kas. Kas ir tas, uz ko jātiecas, jācer, kam jāpieķeras. Dievs teica, klausiet Jēzu. Bet Jēzus vispirms rūpējās par tiem, kuriem nebija kādu, kas par viņiem aizvikt vārdu, par svimajiem, par vientuļajiem, izmisušajiem, svešiniekiem, nabagiem, netaisnību, nospiestiem. Jēzus bija ārkārtīgi pacietīgs, pilns bijības iepratī visai Dieva radībai un cilvēkiem. Viņš ar cilvēkiem apgājās tā, kā tiem uzreiz kļuva skaidrs kā diena, ka viņš tos mīl. Un tāpēc arī viņš bija samērā neiecietīgs un nepacietīgs un nevokāms, kad redzēja netaisnību, liekulību, uzkundzēšanos, augstprātību, visu to, kur cilvēki viens otram dara pāri. Ko vai klausām mēs? Nu, varbūt tos, kuros mēs sajūtam pievēršanos citiem bez nosacījumiem. Varbūt tos, kuros mēs sajūtam mīlestību, pietāti dzīves priekšā vai kāda tā arī nebūtu. Pietāti katru vērtīgumu priekšā. Nu, varbūt tos, kuros mēs sajūtam, ka sirdīs ir labestīgums, draudzīgums. Nu, varbūt tos, kuri ir tādi kā feinšmekeri attiecībā uz netaisnību, kur atver durvis, kuras tiek turētas ciet. Jā, tos, kuri, vai viņi to zina vai nezina, to es nezinu, bet iet Jēzus pēdās. Ar viņiem kopā mēs varam kāpt no kalna lejā. Un es domāju, mēs katrs esam piedzīvojuši tādas epifānijas, tādās ikdienas epifānijas, kur mēs kādos cilvēkos esam pieredzējuši šo. Vai varbūt kādu cilvēku tur pieredzējuši arī mūsos. Šo Dieva mīlestības pilno gaismu. Tāpēc tādos laikos kā šie, vai tādos, ko piedzīvoja otrās Pētera vēstules lasītāji, vai daudzos un citos, mums daudz skaidrāk uzrunā tas būtiskākais, tas svarīgākais. Jēzus sāk savu sludināšanu vārdiem mainieties, atgriezieties, pārvērtieties. Kā mēs tagad teiktu, mainiet savu uztveri, savu domāšanu, savu pieeju, savu perspektīvu. Ir īstais laiks. Tagad ir iespēja pārmaiņām, kas agrāk nebija iespējams, un varbūt arī vēlāk nebūs. Ir pārmaiņām atvērts laiks, piepildīts laiks.
Un nevis viņiem, tiem kādiem tur vejā ir jāmainās, bet mums pašiem jāmaina sirds attieksme. Pie tam, tas paradoks ir, ja mēs to sāksim, mēs nevarēsim vairs apstāties. Tā būs kā lavīna. Jo grieķu vārds metanoete ir darbības vārds, kas izsaka turpināšanos. Tas tāpat kā, ziniet, ja mēs sāksim mīlēt, mēs nevarēsim apstāties. Varbūt tikai tā mēs varam tikt laukā no šī patvaļīguma transa, no sautīguma, savu interešu aizstāvēšanas, savu labumu meklēšanas transa, no paštaisnības transa. Un atkal, domājot par to jubileju, kas mums priekšā Tornikaunā, es domāju, bet kas mēs esam šim laikmetam? Kas mēs esam šodienas cilvēkam, šodienas kristīgai ticībai? Un tad es domāju tā, ka varbūt mēs kopā ar daudziem, mēs mēģinām ieguldīt savu spēku, savu enerģiju, savu sirdi un dvēseli tajā, vai kristīgā ticība atrast mūsu laikmetam atbilstošu formu un saturu. Mēs to nedaram sevis dēļ. Mēs nemeklējam tajā kādu labumu, labumu tur maz, drīzāk otrādi. Bieži sajūtam šaubas, neziņu, neizpratni. Bet ir tā sajūta, ka kristietība ir krīzē, no kuras nevar iziet ar esošajiem, mūsu rīcību esošajiem resursiem, veidiem, zināšanām, iemaņām. Mēs meklējam jaunas ceļus esošajā nekārtībā. Un tā tas ir bijis vienmēr, kamēr vien pasauli pastāv, tiem, kas dzīvo vaikmetu griežos, ir jādzīvo nekārtībā. Tā mēs sevi izjūtam, un es domāju, ka tā daudz jūs arī sevi izjūtat. It kā tādā nekārtībā, jautājumos, neskaidrībā. Līdšanajā gaisma zūd, tā skaidrība, bet jauna vēl nav izveidojusies. Varām un spēkiem tas nepatīk, bet mīlestība to var izturēt. Panest, pieņemt, apkvāt, mīlēt. Un mēs ticam, ka šī darba nosvēguma, kas tālu pārsniedz mūsu katru atsevišķos centienus un varbūt arī mūsu īso dzīvi robežas, šī darba nosvēgumā izveidosies, jā, jauna kristīgās ticības, kristīgā garīguma, bet varbūt visai cilvēci atbilstošas, ar visu cilvēci rezonējošas kristīgā garīguma kārtība uz daudziem gadsimtiem, līdz arī tā kaut kad, pasaulē, kuru pat iedomāties nespējam, tā sadursies ar savām robežām, jautājumiem un izaicinājumiem, kurus nespējas tikai ar sevi vien aptvert un atrisināt. Un tad sāks dzimt vēl kas cits, kas tāds, ko acis nav redzējusi un auss nav dzirdējusi. Ziemassvētki ir galā, bet gaisma ir palikusi, tā mūs vedīs. Vajā zemāk, kur aiziet Jēzus. Ziemassvētki ir galā, bet tomēr man ir nepamat sajūta, ka mēs atrodamies laikā un laikmetā, vietā un telpā, kur kaut kas dzimst. Un varbūt mēs esam, jā, kā tādas vecmātes, kas palīdz un ļauj piedzimt tam, kas vienkārši nāk šajā pasaulē, kas nāk Dieva saukts, Dieva aicināts, Dieva vadīts. Mēs palīdzam kaut kam ienākt šajā pasaulē, un mēs paši arvien kļūstam par cilvēkiem, kuri augam un topam. Āmen.
Šajā brīdī mēs gribam Dieva rokās vikt cilvēkus, kur ir savas dzīves tumsā un krēslā, arī neskaidrībās un bēlēs un neziņā. Mēs apzināmies, cik daudz šādu cilvēku ir mums līdzās, mūsu dzīvēs, mums apkārt. Mēs šajā brīdī atceramies viņu vārdus, kurus atceroties mums iesāpas sirds, kur mēs gribam palīdzēt, bet nevaram. Mēs viņus visus gribam likt Dieva rokās. Bet jo īpaši mēs gribam lūgt par Dārtu, Kristīni, Māru, Eduardu, Henriku Dāvidu, lūdzam par Ilzi, Gundaru un Dieva rokās veikam Lieni un arī pieminam mūžībā saukto Viktoriju Boļšakovu un aizlūdzam par viņas ģimeni un tuviniekiem. Mūžīgo mieru kungs viņai dod, mūžīgā gaismu lai spīd viņas ceļā vai dusmierā. Dievs saka, redzi, es visu daru jaunu. Mēs lūksim Dievu. Mīļais debesu Tēvs, šī Ziemassvētku laiku beigās mēs gribam vēlreiz savas domas vērst uz visu to neparasto un daudzveidīgo un katra mums citādāko, kā Tu mūs mīli. Kā Tu mūs mīli pa taisno un šķērsām, caur cilvēkiem un lietām, caur radību un caur to, ko radām mēs, caur labo un ļauno, caur gaišo un tumšo, caur visām krāsām, kurām cauri staro Tavs vienīgais pamatonis – mīlestība. Jā, kungs, mēs, kas reiz mirsim, tiekam Tavas mīlestības nesti savās mazajās dzīves laiviņās, un vienīgais, kas notiek, kad tiekam no tām izmesti, mēs krītam Tevī, nevis vai zust un iet bojā, bet dzīvot mūžīgi. Tikai kā, to mēs vēl nesaprotam. Kā bērns pirms piedzimšanas nesaprot, kā viņš dzīvos turārā. Tāpēc šodien mēs pateicamies Tev par visiem, kas ir mūs mīlējuši, un kurus esam mīlējuši mēs jau no bērna kājas. Mēs pateicamies Tev par tiem, kurus mīlam šodien, un kuri mūs mīl šodien. Un lūdzam, vai tas, ko viens otram paviekam parādā, neaizskavai to, ko viens no otra saņemam. Šodien vēlreiz mēs atceramies bērnu Betlēmes silītē. Viņš jau ir paaudzies, un mēs esam paaugušies. Tāpēc Kristus gara vadīti mēs uzņemamies atbildību par savu dzīvi, savām jūtām, savām rīcībām, domām, par šo laiku un vietu. Tas viss ir mūsu rokās. Un mums nav ar to jāpietās tikai vai nemainīgi to nodot tālāk. Jo, ja esam pārāk bažīgi to visu rokā sažņauguši, mēs varam to nospiest un sapostīt. Jo arī mūsu rokas ir rokas, kurās kaut kam ir jārodas. Jā, kungs, vai no tā visa rodas arī kas jauns, šajā laikā, īstajā brīdī, mīlestības spēkā. Kungs, Kristus bērns nepiedzima pabeigtā pasaulē. Un tu arī mūs neaicina pasaulē, kas ir pabeigta. Tu esi mūs vicis kādā procesā, kas top. Ar to gudrību, kas tajā ievikt no aizlaikiem, un ar to gudrību, kas vēl tikai rodas. Jo mūsu cilvēku tapšanai vēl nav pienācis gals. Šajā brīdī, mīļais Dievs, es lūdzu Tev, palīdz man piedot sev, ka neesmu tāds, kāds vēlos būt. Palīdz man piedot citiem, ka viņi ir tādi, kādiem, kā domāju, nav jābūt. Un palīdz man piedot šai dzīvei, ka tā nav tāda, kādai tev vajadzēja būt. Mēs tev pateicamies par tām visām mazajām lietām. Par šo nedēļu, kas aizvadīt.
par to labo un skaisto, kas šajā nedēļā ir bijis. Par tiem brīžiem, tiem momentiem, kuros mūsu dzīvēs iespīdēja kādu gaismu. Kur mēs sastapām kādus cilvēkus, pie kuriem pakavējās mūsu sirds un domas. Mēs Tev pateicamies par tiem mazajiem kalniņiem, kuros kādu gaismu atmirdzēja un Deva mums spēku iet tur tālāk ievajās un līdzenumos. Es Tev, Kungs, pateicos, ka šorīt varēju sēdēt mājās un rakstīt prediķi, domāt un lasīt. Es Tev pateicos, ka vakar draudzes arhīvā atrada dažas smieklīgas vēstules, gan arī 100 gadus vecs, un ka varējām kopā par to pasmieties, tāpat kā reizi pasmiesies par mūsējām. Es Tev pateicos, kā atkal ir augstāks un nav vairs tik svapš. Es Tev pateicos par filmu Still Life, ko šonadēļ redzēju. Es Tev pateicos par spēju atrast prieku, par spēju pateikties, par spēju atvērties, nevis noslēgties. Par spēju nezināt un nesaprast. Un es Tev pateicos kopā ar mums visiem, kas šobrīd arī par tik daudz ko pateicis Tev. Un par to, ka mēs visi esam kopā. Dažādos laikos un vietās pazīstamie un nepazīstamie, tik dažādi un atšķirīgie. Visi Dieva bērni, viena miesa, vienā garā. Kāds neredzams tīklojums. Es Tev pateicos, Kungs. Ka mēs esam tik dzīvi, un ka gribam dzīvot, un ka mums ir cerība, un ka mums ir šodien, un ka mēs elpojam un esam, un mums ir viss, kas mums ir vajadzīgs. Un visu liekot Tavās rokās, mēs lūdzam tiem vārdiem, kurus Tu, Kristu, mums pats esi mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top Tavs vārds, Vai nāk Tava valstība? Tavs prāts vai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tas Kungs tevi svētī un tevi pasargā, tas Kungs apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs, tas Kungs paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev mieru, tagad un mūžīgi. Āmen. Mīļie draugi, paldies jums par šo kopīgo brīdi pēdējā svētdienā Epifānijas laikā. Mēs bijām kopā Tornikaunā, Lutera baznīcā. Paldies par jūsu atbalstu un kalpošanu un ziedojumiem, jo tikai pateicoties jums, mēs varam turpināt šo darbu visdažādākajā veidā atbalstot mūsu līdzcilvēkus, un tas, ko mēs varam darīt, notiek vienīgi pateicoties jums. Paldies jums par doto un saņemto, Un vai šī vieta arī uz priekšu ir tāda kā neliela oāze, arī šajā laikā, kas ir tik sasprindzīgs, tik steidzīgs, tik nesaprotams, jā kā tāda miera, cerības un klusuma un dzīves spēka oāze. Šo dievkalpojumu veidoja, un tajā piedalījās mūziķi Ingūna, Marts un Antra, mūsu draudzes komunikācijas speciālisti Vaiba, un es, mācītājs Linards. Paldies jums visiem un atgādinu, ka mums katru svētdienu 11:00 ir tiešsaistes dievkalpojums no Lutera baznīcas. Tad no 12:00 līdz 2:00 šeit baznīcā notiek svētā vakarēdiena, mīlestības baznīca ir atvērta, katrs, kas vēlas, var nākt un iet. Un savukārt, protams, šis attālinātais dievkalpojums ir no svētdienas skatāms YouTube. Katru nedēļu jauns. Bet šajā brīdī ejiet ar mieru un kalpojiet tam kungam ar prieku. Pateicību Dievam.